Ja kadastrā nav izveidots lauku bloks, bet platība ir sakopta, pārkopējiet vai ierakstiet vienotajā iesniegumā kadastra numuru. Veiciet atzīmi Zīmēt ārpus bloka. Iepazīsties ar informāciju uzlecošajā logā un apstipriniet to. Atveriet karti un uzmanīgi iezīmējiet tikai sakopto un atbalsta tiesīgo platību. Saglabājiet iezīmēto lauku. Norādiet kultūras kodu. Lauks ir pieteikts uz atbalstu. Kad visi lauki ir pieteikti atbalstam, turpiniet iesniegumu aizpildīšanu, spiežot pogu, saglabāt un turpināt.